šai rozetei. Sveiciens visiem EDAR TV skatītājiem, un mēs atbildīsim uz jūsu jautājumu. Kāpēc mēs tik maz filmējam video? Tik maz video filmējam, jo darba ir līdz kaklam, tas ir tā. Tagad strādāju Kačigara kā Latgalē, pa 90 latiem mēnesī. Darbs ar melnu muti, raujos kurinu. Artur. Mēs tagad strādājam pa santehniķi. Šito jau. Kas aizņem man visu dienu, visu laiku, pilnīgi rokas vienkārši krīt nost vakaru pusē. Kam tu pēdējo reizi liku podu? Pēdējo reizi es liku Nila Ušakova brāļa tēva meitas dēlam. Jā, Kalvīša mazdēlam, īsāk sakot. Brīvajā laikā, kad nestrādājam, mēs nodarbojamies ar dokumentālās filmas filmēšanu. Filma būs par ko? Filma būs ļoti nopietna par narkomānu dzīves stāstu. Filma sauksies Caur adatu, kuru mēs plānojam izlaist pavasarī. Nu jā, mēs kaut kāds dažs kadriņus parādīsim. Ieslēdzam. Dažs kadriņus no tās filmas un parādīsim čik. Как раз ты мне вчера говорил, я так не делаю, но... Давай покурим. Дай вариант. Понятно? Огонь только, блядь, на... Ну, короче, а сколько ты хочешь, блядь, вот, блядь, с 1,5, блядь, чтобы я раскрывал? Ну, чек, мне похоть. Да какой, блядь, блядь, ты сколько колотов съел, блядь, опять? Я? Я не знаю. Это тормодол, и все, я беру только тормодол, не беру клопы. Не, я... Ну, это так, лопак, штырей. Lūk, tie bija kadriņi no filmas, ne no filmas, bet no materiāla, tā teiksim. Jā, neapstrādāt materiālu, vēl neesam viņu sākuši montēt. Tā vēl gaidām tagad tiesas, ka būs tam cilvēkam, un tad jau tā būs pēdējā filmēšanas diena. Par pēdējo video gribējās pateikt. Skatieties EDAR TV. Es esmu tiešām ļoti pārsteigts, kad mūsu televīziju skatās ļoti daudz. Pa 3 dienām 18,352 cilvēki noskatās. Nu, es esmu ļoti pārsteigts. Jā, aizvedot veco gadu. Paldies, diezgan daudz jūs skatījāties, arī laikus spiedāt mālaičiem. Jā, 18,000, kā man viens draugs saka, 18K. Es nezinu, ko tas kā nozīmē. Es zinu, pi kvadratā. Populārākais komentārs. Jā, beidz krekšķēt, vienkārši sāc apnikt. Tas ir Wolfmans 2000. Viņš savāc 30 laikus par komentāru. Tātad, paldies, Wolfman. Tātad, jā. Un sveicinu arī Petrim Augšpolam, un paldies arī viņam lielu izsakam par to, ka viņš izveidoja mazu reklāmas rullīti mūsu videoklipam EDAR TV prieka terapija. Jā, kur uzrakstījām Bārda. Sorry, tas ne pa tēm, tas no dzīves trakās. Gribu visu redzēt, YouTube mājaslapā, jo EDAR TV tur jau pus Latvijas skatās. Arī gribam pateikt, ka top jauna dziesmiņa Bārdas. Satikām viņu, kur mēs satikām pie trolejbus miskastēm, jā? Jā, pieturā centrāla tirgu. Jā, viņš sēdēja un uz piena pakas rakstīja, jau bija teksts uzrakstīts, tā kā ļoti aizraujoši. Pats kadrs labākais, kad Edgars pieiet pie viņa, es pat neatpazinu. Viņš raksta uz tās piena pakas un viss kefi, balts tek pa viņam, atceries? Jā, pa tām biksēm noticējies, tam viņš noliks, nolamājās un teica, ka drīz... Un viņš teica, tieši šitie vārdi derēs mums. Jā, tā kā mums vajag arī atrast studiju, kurā viņš varēs to ierakstīt. Jā, ja kādam ir kaut kādi priekšlikumi un grib palīdzēt ar to, labprāt, mēs gaidām jūsu zvanus, video, skaņas un tā tālāk. 2 cilvēciņi mums palūdz nodot sveicienus. Pirmais cilvēciņš ir Elīna Majore. Tā. Jā, tas forši augsts cilvēciņš, kurš uzrakstīs mums. Neticēja man, bet nopietni ar lielu mīlestību sūtu sveicienus, tikai nesit man. Okīts, Matīs, ja skaties, tev arī sveicienu. Redzam, ka Matīsam ļoti patīk smēķēt, bet, Matīs, met nost to kaitīgo ieradumu. Ne pie kā laba tas tevi nenovedīs. Plaušas, paskaties uz paciņām, plaušas. Sargi savas plaušas. Lūk, šādi tādi krekliņi ir mūsu ieguvējiem. Jā, Sandis Rīkstiņš un Aiva Zemture. Piedodiet, mēs ar jums vēl neesam satikušies un neesam atdevuši jums tos krekliņus. Patiešām laika nav bijis. Kaut kā noteikti uzrakstiet mums, mēs sarunāsim tuvākajās dienās jums tos krekliņus atdot. Jūs esat godam viņus nopelnījuši. Jā, silti, ļoti silti krekli tieši tādam laikam kā tagad.
Tātad otrs cilvēks viņš ir, kuram lika nodot sveiciens, ir Kristīna Bartkeviča. Jā. Un viņa uz bildītes kur ir savu puisi, kuram viņa grib nodot sveicienus. Kristīnas puisīte, nododam tev sveicienus. Mīli un turpini mīlēt viņu, tāpat kā viņa mīl tevi. Spiežiet mūsu blogu, spiežiet subscribe, ja? Un ko es varu pasakīt par to pēdējo video, ja? Kas ir internetā publicēts, ja? YouTube'ā un visos pārējos čanelos. Par to draudzeni man tur daudz raksta un saka, ja? Kas tev tā tur par draudzeni un viss. Es saku, es esmu vienmēr atbildējis, ja? Kad man draudzenes ir visas un ja jūs teiksim tā, neiedzersiet vienu sočiku, jūs nebaudīsiet RDR TV mīlestību pret jums. Es saprotu to, ka ir daudz skauģu, ir daudz tādu greizu acu, kas uz mūsu skatās, ja. Ir Latvijas televīzijas pirmais kanāls, ja, mūsu salīdzina ar Latvijas televīzijas pirmo kanālu, ja. Mēs konkurējam ar Latvijas televīzijas pirmo kanālu. Mēs arī esam Twitterī, tur jūs varat sekot mūsu sarunā. Un arī YouTube jūs spiežat subscribe, like un tā visiem tā. Un, ja nevari to, ko gribi to, ko vari.